Es gribētu jums izteikt no valsts puses milzīgu pateicību par to, ka jūs gādājot par savu ģimeni un rūpējoties par to, izrādot mīlestību savai ģimenei, vienlaicīgi darat arī ļoti nozīmīgu valstisku darbu. Par to jūs ikdienā nedomājat, bet nu, tas tā objektīvi ir. Un mums visiem sabiedrībai jābūt jums pateicīgiem par to, ko jūs darat ģimenes labā, vienlaicīgi darot to arī Latvijas tautas un Latvijas valsts labā. Tā kā milzīgs paldies jums un priecīgus svētkus! Tāpat kā vārsts kāpstumā, ak, eglīte, tu pasaulīgā esi.